Re, viss ēters ir te! Labrīt, rīta agrumā daudz vietas sabiezējusi mīgli un redzamība šur tur pasliktinājusies un samazinājusies līdz 100-200 metriem. Bet dienas gaitā mīgla pakāpeniski izklīdīs un starp mākoņiem arī uzspīdēs saule. Gaisa temperatūra dienas laikā būs robežās no plus 18 līdz plus 20 grādiem siltāks. Laiks ir gaidāms valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē, kā arī valsts centrālajā daļā, kur gaisa temperatūra līdz plus 24 plus 25 grādiem. Bet dienas gaitā vietām Latgalē iespējams arī lietus, tāpat arī pērkona negaiss. Rīgā šobrīd arī migla, redzamība slikta, bet dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule un arī migla izklīdīs. Un šobrīd gaisa temperatūra plus 12 grādi, dienas laikā tā paaugstināsies līdz plus 22, plus 24 grādiem. Par laikapstākļiem kādas gaidām turpmākajās dienās, tad gan piektdien, gan arī sestdien mākoņu daudzums palielināsies un ir gaidāms arī lietus turklāt lietu un pievienosies arī pērkona negaiss un ir gaidāms arī stipras un intensīvas lietusgāzes, tas galvenokārt piektdien un arī naktī uz sestdienu. Naktīs gaisa temperatūra būs robežās no plus 10 līdz plus 16 grādiem, dienas laikā tā būs robežās no plus 14 līdz plus 25, bet karstāka diena ir gaidāma vietām piektdien, kur termometra stabiņš paaugstināsies līdz plus 20.